Bērniem liekais svars vai aptaukošanās pašlaik Latvijā ir katram 5. bērnam. Liekā svara proporcija bērnu vidū pieaug. Piemēram, 11 gadu vecumā gandrīz 3. daļa zēnu, 5. daļa meiteņu cieši no aptaukošanās. Un 15 gadu vecumā tā ir 5. daļa zēnu vai 10. daļa meiteņu. Aptaukošanās sakas ir veselība visas tālākās dzīves garumā. Tad tā ir veselība, tās ir veselības aprūpes izmaksas, tā, protams, ir arī dzīves kvalitāte. Šeit var lasīt veselu lekciju, kādas ir aptaukošanās sekas, bet tas būtiskākais vispirms tās, protams, ir vielmaiņas slimības, tas ir draudi nākotnē slimot ar cukura diabētu, ar sirds asinsvadu slimībām, ar dažādām metabolām slimībām. Attiecīgā vecumā pieaug infarkta, insulta risks. Tās ir arī jebkura veida imunitātes traucējumi. Tātad cilvēki biežāk slimo, ir vairāk visa veida komplikācijas. Šī joma skar arī, protams, kaulu veselību. Cilvēkiem ar aptaukošanos ir arī lielāks neauglības risks. Un tātad tie procesi, kas notiek organismā, var teikt, tas ir visa organisma iekaisums, bet tas ir tāds hronisks, lēni ritošs iekaisums, ko var arī ļoti labi izmērīt ar attiecīgiem izmeklējumiem. Un, protams, klāt ir arī psiholoģiskā sfēra, tā ir depresija un ļoti ierobežota dzīves kvalitāte. Aptaukošanās palielina arī onkoloģisko slimību risku. Vispirms, protams, ir ģenētiskie faktori, ko pašlaik mēs varam ietekmēt ierobežoti, un tad, protams, ir apkārtējās vides faktori, un šī apkārtējā vide ir mainījusies ievērojami. Vispirms tas, protams, ir dzīvesveids, ka cilvēks tagad patērē daudz vairāk kalorijas nekā 50 gadus iepriekš. Kalorijas ir koncentrēts, var teikt, ka tādā vienā mazā porcijā ir ļoti daudz kaloriju. Iepriekšējās paudzēs varbūt bija otrādi, ka bija liels šķīvis, bet kalorija bija mazāk. Un, protams, tas ir dzīvesveids, tās ir kustības. Kustības ir kļuvis ievērojami mazāk, un īpaši tas attiecināms arī ar bērniem un jauniešiem, un to rāda arī statistikas dati, pētījuma rezultāti. Un tad arī no apkārtējo vidi jāmin arī tādi faktori, arī ko mēs varam, protams, ietekmēt. Tās ir vielas, ko mēs uzņemam, kas nav uzturvielas, bet kas ir arī saistībā ar pārtiku, ne tikai ar kosmētikas līdzekļiem. Tātad tās ir vielas, kas veicina aptaukošanos, un te mēs runājam gan par plasmasām, gan par vides piesārņojumu, ūdeņu piesārņojumu, un arī šī ir milzīga plaša sfēra. Ja runājot par ieteikumiem, kā mazināt šo liekā svara, var teikt, epidēmiju Latvijā, protams, te ir vesels ieteikumu komplekss, kas ir sākot ar valdības pasākumiem, ar likumdošanu, ar ģimeni, ar sabiedrisko organizāciju darbību, bet šeit minēšu tikai dažus, manuprāt, svarīgākos un arī diezgan vienkārši realizējamos pasākumus. Vispirms, ja mēs domājam par bērniņa nākotni, tad par to jau ir jādomā pat ne grūtniecības laikā, bet pat pirms grūtniecības iestāšanos, jau plānojot grūtniecību. Tātad abiem vecākiem jābūt ar veselīgu svaru un ar veselīgu dzīvesveidu. Nākamais, tas ir ļoti svarīgi izkopt un ievērot, pieturēties pie veselīgiem ēšanas paradumiem, tradīcijām ģimenēm. Ēšana kā veselīgs, ģimenisks, pozitīvs pasākums. Kas ir ļoti svarīgi, tās ir kustības. Mēs zinām, kustības tā ir dzīvība, un arī zaudējot svaru nevarēs to nekad saglabāt, ja nebūs pietiekami daudz fizisko aktivitāšu, bet arī šeit būtībā jau viss sākas no bērnības, no ģimenes. Pēdējais noteikti mācīt šo veselīgu uztura izpratni un uzlabot veselīga uztura atpazīšanu. Tātad vispirms tā, protams, ir izglītība, un otrs ir nepieciešams viens ticams, uz pierādījumiem balstīts marķējums, lai visi iedzīvotāji viegli varētu atpazīt veselīgos produktus no neveselīgiem produktiem, un arī šeit būtu vēlams, ka veselīgiem produktiem būtu mazāki nodokļi
Un šo ceļu jau Latvija ir sākusi iet.